Re, viss ēters ir te! Kā izskatītos dažas ainas no leģendārām Rīgas kinostudijas filmām vai arī to tapšanas aizkulises, ja mēs tās piedzīvotu šodien? Tieši šodien to arī varēsim piedzīvot, tā kā klāt ir Matīsa Kažas komēdijas Kino un mēs pirmizrāde. Tajā režisors, operators, scenārists, kritiķis un aktieris komiskās un izklaidējošās ainās atklāja aktieru trijotne – Andris Keišs, Egons Dombrovskis un Jānis Skutels. Turklāt tas notiek jaunā kino formātā – filmizrādē par filmu kino. Un mēs šorīt sarunāsimies ar Andri Keišu. Labrīt! Labrīt! Maska rokās, es redzu. Jā, viss kārtībā. Tā kā maskā ienāk, bet nu, intervijas laikā mēs atļaujamies seju. Atklāt. Jā, lai pilnvērtīgāk tā intervija ir, lai saprastu var visas emociju gammu, jā. Filma un vai izrāde tomēr? Filma izrāde, tas pats nosaukums drusku, kas ir korķis izšķirā. Jā, filma izrāde vai kinoteātris, vai ne? Kinoteātris. Nu, tur jau tā lieta, ka mēs tai pirmajā, kad sākās tas Covid, domājam taisīt to video izrādi. Un tāpēc viņa tā kā ir pa vidam. Tā nav ne filma, tā nav ne izrāde, jo mēs nofilmējam 4 dublus, un tas ir tā kā pāri pa 80 minūtēm, un izvēlējamies otro dubli. Kurā, 4x pa 80? Jā. Un otrajā tas, ko jūs tagad redzēsiet šovakar pirmizrādē, beigas ir tā kā varēja būt labākas, tā kā 4. Dublā beigas ir brīnišķīgas, bet tur atkal tā kopaina, tas vilnis, uz kur mēs esam, tas nav tik labs. Tā kā, nu, tas ir kā izrādē. Tu nospēlēji izrādi, tu pārteicies, un tu nevar to pārmontēt. Filma vienā kadrā. Jā, tas ir Latvijas, jā, tieši tā garākais kadrs. Un otra lieta, kas ir pirmā, varētu teikt, parodija filma. Jā, nu tāds, nu nav bijis, ka, jā, kino, jā, nu teātri ir bijis tur, es nezinu, jaunajā Rīgas teātrī Kārkli, kad mēs parodējam, mums zinām cilvēks, un šeit atkal ir kino. Jo tie viss ir tā kā mūsu, kā tu saka, sagatavošanās un izziņas procesa rezultāta personāža. Nu ko, paskatāmies filmas treileri, lai arī mūsu skatītāji saprot, par ko ir stāsts. Ietuvināsimies notikumiem. Daudz. Palaidz šarmanku, lai viss notiek gatavi. Un es nāku iekšā. Rudolfs. Tātad galvenā varoņa vārds ir Rudolfs, un viņu spēlēšu. Es pats. Ko tu tā šņāc? Tad tev aknas vien ir plaušu vietā. Juri, atrod viņu ceļu, nebiedē viņu. Jā, tu nebiedē, pamēģini iepazīt. Aļik, tu pasaki, kā tev vajag. Jā, man vajag. Kā tev vajag? Es tev varu visādi. Kā tev vajag? Mēs runāsim par padomju Latvijas klasiku, par kinostudijas klasiku. Nē, nelietoju. Nemaz? Nemaz. Aknas. Bija Artvane, ir laimīga un apmierināta par to, ka viņa ir bija Artvane. Es viņu šauju no priekš, un pēc tam es viņu paņemu no aizmuļa. Labi. Tu esi vienkārši tehnisks akties un tvārišķīgi spēlē, saprati? Jā, nu, apetelīgs gabaliņš. Pasmērījies kopā šeit ir jāskatrā kino, un mēs, laikam, kinožurnāls arī taču, vai ne? Jā, nu, tas bija tas. Tā kā tas ir atskaits drusku tāda latviešu kino klasika, papreparēt drusku sevi, drusku pagātni. Bija arī atklājumi paši? Kas izkristalizējās tajā darbā. Mēs sākām ar tām filmām un sākām runāt ar cilvēkiem, kas ir pieredzējuši Rīgas kinostudiju. Veco Rīgas kinostudija, kurā vienlaiks filmē 3-4 filmas, spēlfilmas un dokumentālās filmas. Un, ja tu spēlfilmās nogrēkojies, tad tev sūtīja lejā uz doķenēm un tā kā viss nerādies te pie mums. Šķīstīt nu, tev. Jā. Un tā kā nu, doķens visaugstākajā līmenī un visi tie cilvēki, kas runāja par kinostudiju, tur varēja justīt tik milzīgu smeldzi par to, ka tas viss ir beidzies. Bet, nu, tas, protams, ka tas nav tā, ka ja būtu kaut kāda apstākta tā kinostudija, vēl joprojām būtu tāda, kāda viņa bija. Nu, tāpat mēs neatgriezīsim Amerikas 60. Gadus, un mēs neatgriezīsim kaut kādas tādu kopības sajūtu, kas bija tur 80. Es nezinu, Lotos raujot burkānus ārā. To mēs neatgriezīsim. Un tā pēkšņi izkristalizējās, ka tā ir ļoti
liela un skaista tēma, kas varētu būt filmā. Un tā kā visi tie Juri Pļaviņi un Alojis Breņči un Gunāri Cilīnski un Vijs Artmans, tie visi ir tādā tajā pazudušās Rīgas kinostudijas smeldzes pieskaņā. Bet vai kaut kādiem recenzentiem pirms filmas iznākšanas uz lielā ekrāna arī paspējāt parādīt? Zumē, vecās paaudzes aktieri varbūt, kas ir uzmetuši aci tam un devuši kādu atgriezenisko saiti? Es pieļauju, ka tur ir divas attieksmes. Mēs runājām ar Uldi Dumpi, kurš noskatījās filmu, tiešsaisti noskatījās pašā. Saka, viņš teica, puiks, nu man likās no sākuma, jūs tā kā auzās esat iebraukši, bet pēc tam viss ir pareizi. Es tā izsmējos, Jurka Pļaviņš, viņš tāds arī bija, tik stūrgalvīgs viņš arī bija. Jā, nu tā kā tur bija tā atzinība un vienlaikus, protams, mēs analizējam Vara Braslas filmu un mēs Varu uzaicinām, bet Varas tā kā mums nepiezvanīja. Nu nezinu, varbūt ir... Es pieļauju, ka tur ir kaut kā, labi, es mētājos, bet ir tāda lieta, ka mēs tomēr esam pieraduši uz to mūsu padomju pagātni skatīties tā kā padomju grāmatās. Dzīvoja tāds cilvēks, viņš bija tāds filmas, viņš bija brīnišķīgs, tāds, bet pagaidīt, bet viņš arī tā kā iedropēja un kavēja maiņas un operators, mēnieku laika operators, kā saka, aizmīga uz filmēšanas laukumu, un tad, kad viņš aizmīga, tad grupa dziedāja Jones Brown skrit kaujas laukā, jo viņi iesauk bija Jones. Bet tas tikai padara šos cilvēkus dzīvus tā kā visās trīs dimensijās, un tā kā, man liekas, ka tas ir labi, ka mēs atļaujamies par viņiem smaidīt. Nu, Gunārs Ilinskis sēž laivā un viss. Nu, paga, nē, viņš arī ir tā kā saka, tāds līfermanis un viss. Spēlēšu es pats. Jā, un spēlēšu es pats. Jā, nu tas ir forši. Jā, uzbalstoties uz ko notiek šī aizkulišu atdzīvināšana starp citu? Nu, pārsvarā tas ir sarunās ar Lilītu Ozoliņu, ar Dumpu Uldi, ar Talvaldu Margeviču. Un fiksēt rakstīt materiāli jau daudz neglabāt. Tur jau tā lieta. Es domāju, kamēr šie cilvēki, kamēr Kinceni piedzīvojušie cilvēki vēl var pastāstīt mums, kas tur notika, man liekas, ka ir jāraksta kāda grāmata, kas varētu būt arī pat bestsellers. Es tā kā iesaku kino vēsturniekiem to izdarīt. Bet liela daļa bija tā, ka mēs vienkārši atspērāmies no tās sižeta. Nu, mēs esam bijuši, nu, es esmu bijis ļoti daudz aiz kameras kino uzņemšanas laukumos, un es tā kā saprotu, nu, kā tur varētu būt, kāpēc tieši tādas mizanscēnas, nu, kāpēc ir dubultslasts, kas ir brīnišķīgs disko detektīvs, tāds žanrs, kāpēc aktieris uzvedās tik neloģiski. Nu, kā, nu, tas ir kaut kāds, varbūt, aktieri, kaut kāds piedāvājums, kurš ir kuru, teiksim, režisoram nav bijis spēka noraidīt, un līdz ar to, nu, mēs tā kā, nu, varbūt arī nav bijis, bet, nu, zinot aptuveni, zinot, kāda bija tie raksturi tiem cilvēkiem, nu, mēs tā kā spēlējamies ar to. Tā, nu, tā ir filma, tā nav patiesība, tā ir mūsu fantāzija par to. Par jums varbūt pašiem arī kādreiz uzņēs kādu filmu, ne? Nu, es ceru arī, ka aktieris Andris Keišs arī mēdz arī kādā krogā pasēdēt, vai ne, un vienīgais es mēģinājums nekavēju. Nu, Starcīt, šajā filmā pašam ir kāda mīļākā loma vai kāds kadrs mīļākais? Mīļākais kadrs īstenībā labs jautājums, ņemot vērā, ka tas ir viens. Man pašam ļoti patīk tā operatora epizode, kas ir no Mērnieku laikiem, kas ir... Tas ir tas operātora cehs, kuru es esmu piedzīvojis savā karjeras sākumā, vēl no padomu laika. Operātora gaismotāja, tas ir tik īpaši. Viņi bija tāds gaismotājs Rūdis, kur lika katrā kadrā, jo viņš bija no tādu seju, tādiem matiem. Viņi visi bija tādi, tiešām tādi ļoti pašapzinīgi. Un tāpēc man tā epizode ļoti patīk. Man patīk visas epizodes, kur pieskarās Kincenei, tā patiešo. Un, protams, man patīk pašas beigas, kurā mēs nolasām aktiera Andra Lielā, kurš šobrīd aktierē Maskavā, komentāru mūsu tai pieskaršanās Kincenei, kā viņš aprakst, ka, ko viņam nozīmē Rīgas kinostudijam, tas ir tiešām tik aizkustinoši emocionāli un poētiski. Galvenais, gan par vēsturi, par smaidu, par smeldzi. Jā, ka tas ir poētiski, tas, ka tā kinostudija pazuda aizgāja,
Bet tur bija kaut kas tik poētisks, neskatoties uz to, ka daļa no operatoriem, kā saka, nebija gluži, kā saka, labā formā. Reizēm kritika aizlaukā. Jā. Nu, ko liels paldies par sarunu šorīt, šovakar pirmizrāde, tad jau tiešām filma izrādes žanra nākšana klajā, kā, nu, kā varbūt arī jauns, iespējams, perspektīvas virziens, ja nu zini, kā... Trīs aktieri, tas man pašam intriģē, kā jūs trīs aktieri. Jā, un vienā kadrā tas bija vislielākais, tas pārbaudījām. Mizanas scēnas. Paldies liels. Paldies par sarunu. Paldies. Un tā, Andris Keišs šeit runājot par Matīs Kažas komēdiju, filmu izrādi, Kino un mēs, kura pirmizrāde jau šovakar, un ar atskatu uz Rīgas kinostudijas zelta laikiem nebesmaidu, protams.